Pagājušajā nedēļā Daugavpilī ieradās autobuss ar bērniem no Ukrainas, bēgošiem no kara. Pilsētas mēra ierakstam par šo ir gandrīz 600 komentāru. Starp atbalstošiem un uzmundrinošiem ir arī tādi komentāri, kuros aicina ierādīt vietu bēgļiem. Populārākais no tiem, citēju, kādam taču ir jāizskaidro, ka viņi ir viesos un šeit cilvēkiem pie mašīnām ir Georga Lentītes Krievijas karogi un tā ir norma. Tas pats autors kādā komentārā draudīgi pabrīdina, citēju, ja būs kā Moldovā, savākt viņus kaudzē un izvest zem mierīgām un skaidrām debesīm uz lauka. Var noprast izteikumi saistīti ar Kremļa propagandas mašīnas sociālajos tīklos izplatīto viltu ziņu par it kā nepateicīgajiem ukraiņu bēgļiem, kas aiz robežas gribot diktēt savu kārtību. Komentāru sadaļā aktīvi rosās arī interneta troļi. De facto sazinājās ar citēto komentāru autoru. Viņš taisnojies, ka tas neesot teikts par bērniem, kas uzņemti pilsētā, taču sarunās savas domas nemaina. Bet ja viņi sāks skačāt pravas, tad, protams, viņus sāks aiztikt. Ja cilvēks braukā ar karodziņu, tas nenozīmē, ka viņš ir slikts. Bet ja cilvēks Z burtu uzzīmējis uz savas mašīnas, latīņu burtu Z. Bet kas gan tur tāds? Līdzīga rakstura komentāri lasām arī kādā Jelgavas iedzīvotāju grupā zem ieraksta par palīdzību Ukrainas bēgļiem. Valsts policijā uzsver, tā monitorē gan tīmeklī, gan ārpus tā notiekošo, gan arī saņem daudz ziņojumu no iedzīvotājiem. Visos gadījumos, kas ir saistīti ar kaut kādām huligāniska veida darbībām, ir gan policija vērtē to, gan administrīvojas, gan krimināla procesos, arī vēstoriskās pārbaudes uzsāks. Piemēram, ja mēs vēl pieskaramies tiem zēburtiem, kas ir par Kremļa agresijas atbalstošie simboli. Daļa no policijā, kā arī vismaz 5 prokuratūrā saņemtie iesniegumi pārsūtīti pārbaudei valsts drošības dienestam. Divas sūdzības nākušas arī no Ukrainas, kur tās iedzīvotāji sūdzas par Latvijā radīto interneta saturu, kas attaisno Krievijas uzbrukumu Ukrainai. Latvijai nekas netraucē izmantot jau esošos krimināla likuma pantus, lai sodītu tos, kuri kurina naidu un attaisno karu un kara noziegumus. Un lai to darītu, nav jāgaida starptautisko tiesu lēmumi. Vienotā ieskatā ir gan prokuratūra, gan likumdevējs. Latvija savu pozīciju skaidri noformulēja un arī Saeimas deputāti balsoja. Un, nu, ja kāds apšauba, ka tā ir agresija, nu, ja viņš to nestāstā citiem, viņš var dzīvot ar tādu domu, bet sludināt, ka tā nav agresija, ka tas nav noziegums, ka civili iedzīvotāju iznīcināšana ir kaut kas cits, to mēs nevaram pieļaut. Saistībā ar izteikumiem par karu Ukrainā valsts drošības dienests uzsācis vairākas pārbaudes, bet šonedēļ sākts viens krimināla process pēc 78. Panta par nacionālā etniskā un rasu naida izraisīšanu. Savukārt otrā lietā, kas uzsākta jau 1. Martā pēc pantiem par noziegumu pret mieru, kara noziegumu attaisnošanu un slavināšanu, kā arī naida kurināšanu, šonedēļ aizturēti 4 cilvēki saistīti ar dziedniecību. Centru Urantija. Mēs varam aprunāties, es neiešu iekšā. Vienīgais, ko jūs runāsiet un vienīgais, ko jūs izdarīsiet, jebkurus vārdus jūs pavēsīsiet pret mums, kā iznīcinošus, pazemojošus un zaļinošus. Saprotiet, ja es jūs mājas lapā lasu par Putinu kā gaismas bērnu, un tomēr interesē, kādēļ jūs tā uzskatat. De facto Urantiju apmeklēja drīz pēc tam, kad Krievija bija anektējusi Krimu. Jau tolaik Urantijas vadītājs Skaidrīte Aleksejeva slavināja Putinu kā gaismas bērnu. De facto zināms, ka tagad tā saietos ukraiņi saukti par fašisma dēmoniem, un Krievijai, uzbrūkot Ukrainai, ukraiņu nogalināšana pasludināta te par normu, pat aizlūdzot par to, bet NATO pasludināts par tumsas aliansi. Urantijas vadītāja Aleksejeva nu ir viena no aizdomās turētajām valsts drošības dienesta uzsāktajā lietā. Pārējie divi ir Urantijas dziednieks Ventis Vasiļevskis un viņa dēls Aivis Vasiļevskis. Process uzsākts pret vēl vienu dziednieci. Viņu pasākumus apmeklē vairāki 10 cilvēku, taču pasākumu saturs izplatīts arī elektroniski. Kā man apliecināja izmeklētājs un uzraugušais prokurors, teikt diezgan daudz izņemti šie te informācijas nesēji. Un varbūt arī tamīs parādīsies jauna
jauni fakti, jaunas ziņas, kuri pat līdz mūsu redzeslokam, arī līdz jūsu žurnālistu nebija nonākuši. Un, protams, mēs tos visus vērtēsim, ja cilvēki būs aicinājuši, attaisnojuši un sējuši šo te nesaticību starp dažādu tautību pārstāvjiem, no viņiem ir viennozīmīgi jāatbild likuma priekšā. Aivis Vasiļevskis no četriem aizturētajiem vienīgais paturēts apcietinājumā. Viņš par kara noziegumiem izpaudies arī daudz publiskāk pārraidēs Facebook, kam ir vairāk nekā 16 tūkstoši skatījumu. Jāpiebilst, ka vairākās vietnēs, kur vēl nesen notika aktīva cīņa pret vakcināciju, tagad pavērsti skati Ukrainas virzienā bieži vien atkārtojot Kremļa vēstījumus. Jā, šobrīd neesmu skatījis. Bet kara noziegumi ir tie, ko dara Ukrainas armija, jo viņi pirmkārt nelaiž ārā civilos pa koridoriem. Viņi aizsedas ar civilajiem, tāpat kā Sīrijā to darīja, ja, tie teroristi tur. Civilu iedzīvotāju masveida iznīcināšana būs diez vai būtu attaisnojumi, vienalga kādu mērķu vadīta. Un tāpēc no cilvēkiem jādomā, ko viņi ir sevišķi publiskā telpā runā. Jo krimināla atbildība jau iestājās par to, kad publiski slavina vai attaisno šīs te darbības.